Adrenalīna ķērāji un tie, kuri līdz šim nesekmīgi cīnījušies ar bailēm no augstuma, slēgtām telpām, tumsas un šauriem gaiteņiem, laipni gaidīti šausmu trasē. Kādā no bijušās radio rūpnīcas VEF ēkām tagad ir spoku un ērmu midzenis. Visās pasaules trasēs ir tā, ka tu pārdod visu to šovu. Mēs pārdodam emociju cilvēkam. Nebūt ne dekorāciju, bet tiešām emociju. Viņš tā ir īsts, vai ne? Kādreizējās rūpnīcas VEF 3 stāvos tagad ierīkota šausmu trase. Tumšas istabas, pagrabi, labirinti, šauras ejas, baisi lifti, negaidītas skeletu, milzu zirnekļu, zombiju, pļaujmašīnu un zāļu parādīšanās ekskursiju padara stindzinošu. Šādas šausmu trases ir iecienītas un labi apmeklētas visā pasaulē. Pirmo baiļu ekskursiju Latvijā izveidojuši dažādu radošo nozaru pārstāvi. Aizraujoši stāsti gaidām arī šā vakara panorāmā.